Jēzus Kristus. Jēzu Kristu, lai kādas būtu mūsu šaubas, Tu esi šeit vienmēr. Tu esi mums blakus, kā pazemīgais Dievs, un arī kā augšām cēlies. Tu katram atkārto, atdodies manai klātbūtnei. Zini, ka pat, ja tev ir maz ticības, ar to pietiek. Kamēr Vācijā ķelnē bija dzirdamas tūkstošiem jauniešu balsu, 16. augustā nelīdzsvarota sieviete visu acu priekšā nogalina brāli Rožē, Tezē ekumēniskās kopienas atbildīgo Francijā. Vakara lūkšanas laikā, izlīkšanas baznīcas vidū, viņa brāļu vidū, līdzās bērniem, kur kā katru vakaru viņam sēdēja blakus. Kā Margarita Lena Ksaveriešu māsa saka, briesmīgs notikums, bet vai tas ir tikai notikums? Tas, kas notika, ir vienkārši briesmīgi. Šāda rīcība, šāda slepkavība ir vienkārši briesmīga. Bet brīnišķīgi bija atklāt, ka pat ar šādu vardarbību, ar kaut ko tik briesmīgu, Dievs spēja radīt kaut ko pārsteidzošu. Priekš manis 16. augusta notikumos, kad viņš tika nogalināts šajā baznīcā, kuru viņš tik ļoti mīlēja, mēs redzējām, it kā uz dažām sekundēm ļaunums bija ieguvis mazu vietiņu, tikai uz dažām sekundēm. Bet tā kā dziesmas un lūkšanas tūlīt tika atsāktas, mēs jutām, ka dzīvība ir daudz spēcīgāka par nāvi. Un es pie sevis nodomāju, bet patiesība, tieši šī bija visa viņa dzīve. Tas, kas man paliek atmiņā, ir brāļa Rožē miera pilnā seja, kur mēs redzējām, ka devāmies baznīcā uz mirgu, gremdieties klusās pārdomās, pie viņa nedzīvā ķermeņa. Ir kā tas sirds mieras, kur viņš tik ļoti mēģināja nodot tālāk. Šīs sirds mieras bija palicis neaizskārts, pat saskaroties ar tik neatgriežam vardabības aktu. Es domāju, ka tieši tas arī paliks atmiņā no brāļa Rožē, vairāk nekā darbi. Šis sirds miers, kas ir palicis neaizskarts, kas nav izzudis, pat saskaroties ar visbrutālāko, nesaprotamāko vardarbību. Kad maija mēnesī nomira Pols Rikērs, brālis Rožē rakstīja viņa ģimenē sekojošus vārdus. Ar cik radikāls būtu ļaunums, tas nekad nav varenāks par labestību. Ne jau ļaunumam pieder pēdējais vārds, bet gan žēlastībai. Tas ir miera pilns cilvēks, ļoti drosmīgs, un viņš ir izdarījis kaut ko ļoti lielu. Brālis Rožē, viņš pats ir atvērtības simbols. Viņš tev ielūkojās tieši acīs, un viņš deva šo paļāvību. Katru vakaru viņš par mums šeit baznīcā aizlūdza. Nav lielākas mīlestības, kā atdot savu dzīvi par draugiem. Kāda brīnišķīga dziesma. Šis bērns, kas no visas sirds dzied vārdus no svētajiem rakstiem. Un varbūt tas arī ir Tezē rezumējums un noslēpums. Priekš mums, kas esam šajā starptautiski ekumeniskajā brālībā, mēs, kas esam šajā aizlūkšana tīklā, kas cīnās un strādā par kristiešu vienotību un par mieru pasaulē, mums ir kāda vēsts, ko saņemt no Tezē, un mums šī vēsts ir jāsadzird. Amour que vous aurez les
Vienu dienu pāvests Jānis Pāvils II, apstājoties Tezē, sacīja: mēs nākam uz Tezē tā kā nāk pie avota. Bet kāds ir šī avota noslēpums? Kā tas ir, ka jaunieši no visām pasaules malām, no visām kristīgajām konfesijām un pat no visām citām reliģijām ierodas Tezē? Ko viņi meklē uz šī pakalna? Varbūt, kā šis avota noslēpums mums tiek norādīts ar traģisko nāvi, kas kā zīmogs apstiprina visu brāļa Rožē dzīvi, viņa dzīves vēsti. Patiesībā šī moceklība, šis upurs, šis upurētais jērs, kurš tika nonāvēts, kā nonāvēja jēru, un kuru asins izplūst pār balto albu, kā upurjēra asins, tas ir Tezē paskālais noslēpums. Būtībā tā ir Kristus krusta klātbūtne. Brālis Rožē it kā aizsteidzās priekšā šīm lieldienām trīs savas dzīves brīžos, kuros viņš jau savā veidā ieskatījies nāvei acīs. Kad es biju jauns, man bija plaušu tuberkulozi. Tā nu es viens pats daudz lasīju, ja daudz meklēju. Brīdī, kad es tiešām tojos nāvei, es meklēju vēl intensīvāk. Un es jau sacīju, tas ir būtiski, ka mēs tiekam uzklausīti. Ja es dzīvošu, es ieklausīšos tajā, ko cilvēki nes savā sirdī, lai viņi kļūtu brīvi no sevis, lai viņi pieņemtu limitus, kas atrodas katrā cilvēkā, un lai viņi akceptē arī, ka viņiem ir sevišķas neatkārtojamas dāvanas. Un šos lēmumus es pieņēmu, kad es biju viens pats. Viņš pieņem šo paskālo lēmumu savā dzīvē izvēlēties dialogu, izvēlēties citus uzklausīt un pašam kļūt par miera cilvēku. Otrais etaps, kā otrais upurs, ir brīdis, kad viņš saņem savu aicinājumu. Es vienmēr vēlējos uzņemties riskus, iet pa ceļu, pa kur man nāktos iet tālu, dēļ citiem, izdzīvot evaņģēli, izdzīvot Kristu priekš citiem. Šis iekšējais aicinājums mani uzpeldēja vairākas reizes, it īpaši vientulības brīžos, un pēc tam es sevi jūtu arī vēlmi dzīvot kopienas dzīvi. Viņš izvēlas pamest Šveici, šo pasargāto vietu, lai ierastos Francijā, kur tajā laikā bija karš. Kad 40. Gada vasarā mēs nopratām, ka armija virzās uz Beļģijas un Francijas pusi, es dodos pāris dienas kalnos, lai pārdomātu. Un tad vienā konkrētā brīdī es jau saku, tulīt pat ir jādodas projām uz Franciju, bet lai dotos uz Franciju jāatrod māja, kurā izdzīvot visu savu eksistenci, kurā izdzīvot kopīgo dzīvi, es dodos projām uz riteņa. Un uz tā es arī ierodos Tezē. Māja bija slēgta jau vairākus gadus. Un tad kāda veca sieviete man saka, nāciet ar mums kopā paēst. Es viņai jautāju, vai te ir kāds restorāns, bet viņa man atbild, nē, nāciet pie mums. Tā nu es ēdu kopā ar viņu un viņas meitu, un kamēr mēs ēdām, viņa man saka, palieciet šeit, nāciet dzīvo šeit, jo mēs esam šeit viens pašas, tik izolētas. Nebija nekā, ne ūdens, ne telefona. Šajā cimtiņā nebija it nekā. Un es saprotu, ka man ir jāieklausās šajos vārdos. Es jau biju apmeklējis divas daudz pievilcīgākas mājas. Bet šīs sievietes vārdi man dziļi aizkustināja. Tie bieži ir visnabadzīgākie, kas mūs uzrunā. Tā nu es jau saku, tas ir ļoti spēcīgi, jo vairāk tu vēlies iet tālāk,
savā pieredzē kopā ar Kristu un sadraudzībā ar baznīcu, jo svarīgāk ir nevairīties no lielām grūtībām. Tieši otrādi, mesties tajā, kas ir visgrūtākais, un tā visu vidū radīt dzīvi sadraudzībā, kur mīlestība ir visa centrs. Šajā pārliecībā bija šī vienreizējā iespēja to apliecināt gan sev, gan arī Dievam, uzņemot bēgļus. Lionā bija cilvēki, kur darīja neiespējamo, lai okupētajā zemē jūdiem darīt zinām, ka ir jāatrod Čezē māja un ka tur viņi tiks uzņemti. Tiem vajadzēja būt vīriešiem. Es viņiem nejautāju ne viņu vārdus, ne uzvārdus. Tam priekš mans nebija nozīmes. Vispārējais bija viņam delikāta situācija. Bija jāizdzīvo ar neko. Divus gadus pēc tam, 1942. Gadā, viņš saprot, ka viņš riskē ar savu dzīvību un ar visu to dzīvībām, kuras viņš uzņēma. Un viņš ir acis pret acis ar jautājumu par nāvi. Viņam ir bail. Un tajā brīdī viņš atkal izdara izvēli. Viņš izvēlas upuru dāvanu. Mums draudēja tas, ka mūs vienu dienu visus atklāja un ka mūs visus izved. Mēs īsti nezinājām, kur mūs aizvest. Mēs vēl nezinājām koncentrācijas nometņu eksistenci. Un tajā dienā, kā vēl nekad, es saprotu, ko nozīmē īstas bailes. Bailes no briesmām, kuram nav vārda. Viss pazudis. Šajā brīdī es teicu Dievam, lai es vairs nedzīvoju, lai mani izved, lai mana dzīve uz šīs zemes drīz te pārtraukta. Bet lai tas, ko es šeit iesāku, tiktu turpināts, viss, ko es gaidīju, bija, lai tas turpinātos. Man liekas, ka mani atgriezās miers pēc šīs veltīšanās. Vēlāk brāļi viņam pievienojas un saistās uz dzīves celibātā, uz kopīgu dzīvi un uz ļoti vienkāršu eksistenci. Tā iesākās Tezē kopiena, kurā dzīvo brāļi no dažādām kristīgajām konfesijām, un kuras likums ir, lai tavā sirdī mājo deksme par Kristus miesas vienotību. Tas, kas ir ļoti iespaidīgi šajās saistībās, strādāt vienotībai, izlīkšanai, ir šī vēlēšanās doties otram pretī, lai ar viņu sastaptos. No paša sākuma brāļa Rožē dzīvi iespaidoja viņas vecās mātes piemērs, kur esot protestanta vēlējās doties lūgties uz katoļu baznīcu. Šī vecmāte ļoti iespaidoja man dzīvi. Mans tēvs par viņu teica, viņa riskēja ar savu dzīvību. Cilvēki, kas atrodas zem bombardējuma uguns dēļ, viņi bija atraita, viņas visi trīs dēli cīnījās fronts līnijās, un viņa zem apšaudas ugunīm. Savā mājā deva patvērumu nabagiem, sievietēm, kurām bija jādzemdē, veciem cilvēkiem. Un tad, kā dienu, franču oficieru viņai lika beigt, ņemt līdzi visu, kas viņai piederēja. Ierodoties Francijas dienvidos, mana vecā māte saka, mēs vairs nevaram dzīvot ar to, ko es piedzīvoju, un to, ko es redzēju. Atrast par katru cenu mieru, atrast mieru. Un viņa saprot, ka viņa, kas nāk no senas protestantu ģimenes, kopš pašas reformas sākumiem, ka viņai ir jāmeklē. Un viņa dodas uz katoļu baznīcu. Vajadzēja izlīgt, vajadzēja spēršos
tik nozīmīgos un drosmīgos soļus, kur liek attālināties no ģimenes tradīcijām, daudz kā lielāka dēļ miera Eiropā. Vajadzēja pamest savu nometni, lai dotos pretī otram, un tas ir konversijas solis. Un es esmu pārliecināts, ka kristiešu vienotība būs iespējama vienīgi tad, ja mēs iesim otram pretī. Un patiesībā Tezeju kopienas brāļu saistības ir patiesi iet pāri robežām. Kad jaunieši sāka braukt uz Tezē, mēs domājām, ka vislabāk būtu uzcelt mājas blakus vecai baznīcai, kas atrodas 40 km attālumā. Un izvietot jaunieši tur, lai mums dotu laiku pārdomāt, vai šī iešana un nākšana mums līdzās saskanēs ar mūsu dzīves veidu. Pēc tam, kad mēs bijām aizveduši jaunieši 40 km attālumā, mēs jau teicām, tā ir viesmīlība bez evaņģēlija. Mēs nevaram viņus tā izviedot pilnīgi no mums projām. Un tā kā viņu skaits pieaug aizvien vairāk, mums viņi ir jāuzņem šeit Tezē. Tā nu mēs paši cēlām ļoti vieglas mājiņas par lētu cenu. Pēc tam mēs izmantojam mazas un lielas teltis, visus, kas ir no auduma, kas nodara vasarā. 1962. Gadā mums bija nepieciešama daudz plašāka telpa kopīgām lūkšanām, un tā nu mēs uzbūvējam baznīcu. Brāļi man teica, tu redzēsi, tā nebūs par lielu. Man bija grūti tam noticēt. Un tā patiešām arī bija, šī baznīca nebija par lielu. Sirds labestība mūs neiemidzina, bet tieši otrādi padara mūs radošus un dāvā izdomu. Brālim Rožē bija pārsteidzoši izdomu, kad baznīcā šeit sāka palikt par mazu, visparakstākā reakcija būtu rakstīt cilvēkiem, lai viņi pārstājuši šajien braukt, jo baznīca ir pārāk maza. Bet brālis Rožē teica, mēs nojauksim fasādi un pievienosim šeit lielu telti. Un 15 gadus mēs lūdzāmies šajā teltī. Tas bija grūti tur lūgties. Lietus laikā ūdens tecēja iekšā, akustika bija drausmīga. Bet mēs tur lūdzāmies 15 gadus. Lumen Christi, tātad brālim Rožē piemit liela neatlaidība un tepat laikā liela elastība. Dzīve dziļā sadraudzībā ar Dievu tā mums nepadara par cilvēkiem, kur ir aizdomi pilni, bet par paļāvības kalpiem. Un pakāpeniski mēs jau teicām, ja mēs noorganizētu paļāvības svētceļojumu. Tā nu kopš 1978. Gada laikā starp Ziemassvētkiem un Jauno gadu starptautiskās tikšanās paļāvības svētceļojumi piesaista tūkstošiem jauniešu no visas pasaules un visām konfesijām. Tikko Eiropā tika atvērtas robežas, mēs devāmies uz Centrālu Eiropu, uz Prāgu. Mēs tam bijām gatavojušies jau ilgi. Paļāvības svētceļojums nozīmē doties pie otra ciemos, doties viņam pretī. Mēs esam pārliecināti, ka ir nepieciešams doties pie citiem, lai kopīgi atklātu to, ka Dievs ir klātesošs mūsu notikumos, ka Dievs ir klātesošs mūsu pasaulē, kurā brīžiem liekas,
ka vardarbība ņem virsroku, bet tas nav tiesa. Mēs nekad dzīvē nebijām iedomājušies, ka mēs uzņemsim reizē tik daudz jauniešu. Kas mums ir, lai viņiem atļautu piedzīvot atklājumu sākumu, pat ja tas ir tikai vien kā pavisam mazs sākums atklājumam, kas seko tālāk? Man šķiet, ka labākais, kas mums ir, ir tas fakts, ka cilvēki ir uzņēmušies risku visai dzīvei, kas viņiem maksā, kas pieļauj mani un manos brāļos iekšējās cīņas visos brīžos. Es labprāt teikšu, tas nav tik vienkārši saprast, ka stiprākais, kas te mīt, tā ir kopīgā lūkšana. Tas ir brīdis, ko mēs vēlamies savai dzīvei rītā, pusdienā un vakarā. Ja no paša sākuma man bija šī vēlme veidot kopienu, kur sirds labvēlība, ikdienas izlīgšana būtu tik ļoti evaņģēlija aicinājums, ka ļautu kādu dienu teikt vispirms kristiešiem. Bet ko nozīmē atsaukties uz Dievu, kas ir mīlestība, paliekot šķirtiem, strīdoties? Kā jūs varat gribēt, ka šī komunija, kas ir Kristus, baznīca, runā uz cilvēkiem, kam nav kristīgās ticības? Kā mēs piedzīvojam Kristus lūkšanu, kaut mēs būtu vienoti, lai tas, ko piedzīvojam, būtu ticams? Bija cīņas bez pārtraukuma, jau no paša sākuma. Tas bija kāds protestants, kas gribēja dibināt klosterisku kopienu, bet tas bija pilnīgi nesaprotami. Vēlāk viņš gribēja lūgties kopā ar kristiešiem, kas nāca no dažādām baznīcām. Un tās bija cīņas. Tās bija mierīgas, bet bez pārtraukuma. Un es ticu, ka šīs cīņas, par kurām viņš daudz runāja, šīs cīņas un kontemplācija, šīs divas lietas kopā ir tas, kas virs dzīves priekšu. Ak, ja mēs varētu būt tikai ticības, cerības un komunijas cilvēki. Kristus nav nekas cits kā komunija. Tā ir tā pati intuīcija, ar ko brālis Rožē dibināja kopienu Tezē. Kā mēs varam runāt par mieru un vienu mīlestības Dievu, paliekot šķirti? Tas ir neiedomājami. C'est impossible, impossible. Alors, frère Roger a... Tātad brālis Rožē uzsāka šo ceļu un mēģināja to ietvert vienkāršā frāzē, kas skan. Mēs varam izdzīvot izlīgumu kā konfesionālos robežu šķērstošanu.
Tas ir tas interesantais garīgajā un teoloģiskajā darbā Tezē, ka mēs esam pāri mūsu konfesionālajām nesaskaņām, lai mēģinātu dzīvot kopā vienu kristiešu kopienu. Mēs, piemēram, piedalāmies Tezē, bet arī citās ekumeniskajās kustībās. Kristiešu vienotība kopīgā ticībā iet pa priekšu baznīcas vienotībai, doktrīnu vienādībā, ko nav iespējams atrast. Tad vajag pievērsties evaņģēliem, kļūt par kristieti, un, kad mēs esam kristieši, nav vairs ne jūdu, ne grieķu, ne protestantu, ne katoļu, ne vīriešu, ne sieviešu. Un kādu dienu pāvests Jānis 23. Uzņem brāli Rožē pašā kopienas sākuma brīdī, un pāvests Jānis 23. Redzot brāli Rožē, saka, mazais Tezē pavasaris. C'était décisif la rencontre avec Jean 23. Notre communauté ne serait pas ce que Tikšanās ar Jāni 23. Bija izšķiroša. Mūsu kopiena nebūtu tāda, kā tagad bez šīs tikšanās. Divi cilvēki tuliņi saprata. Viņi tuliņi saprata, ka izlīkšana ir iespējama tagad. Izlīkums starp kristiešiem ir iespējams. Tas deva lielu spāru mūsu kopienai. Es domāju, ka varētu mēģināt rakstīt nedaudz vēstures, lai ļautu personām, kas bija svētā gara iedvesmotas satikties. Kopš 40. Gadu sākuma abats Pols Kuturjē, kas licis pamats Dombes grupai, ekumēniska dialoga grupai starp protestantu un katoļu teologiem, dodas pie brāļa Rožē, kam tajā laikā ir 25 gadi. Abats Pols Kuturjē tūlīt saprot, ka tas ir Dieva cilvēks un patiešām grib, lai brālis Rožē satiek kardinālu Žerļē. Kardināls Žerļē, satiekot brāli Rožē, viņam saka, jums noteikti jāiet uz pirmo tikšanos ar pāvestu, uz tikko ievēlētā pāvesta Jāņa 23. Pirmo audienci. Mēs varam teikt, ka ir kāds garīgs tīkls, kopdarbošanās gars. Svētā gara radīts tīkls. Tas ir iespaidīgi just, ka tīkls Net for God it kā tika radīts šajā momentā. Tas ir mūsu brālis, Pols Kuturjē, kam bija šī ideja par neredzamo klosteri, kas šodien savā ziņā kļūst par redzamu. Un tā mēs varam teikt. Ka pastāv svētā gara tiekšanās, svētā gara grūdienu šajā virzienā. Mans ļaunākais ienaidnieks, tā ir mazdūšība. Mēs varam jautāt, bet kam dēļ gan turpināt? Bet nē. Jautājums ir uzdots, bet atbilde tiks dota maz pamazām. Tā tiek dota, kad mēs dodamies uz priekšu dienu pēc dienas. Šajā mēnesī mēs varam lūgties par Tezē kopienu, par visiem, kas kā brālis Rožē strādā priekš kristiešu vienības.
Mēneša vārds ir Jāņa evaņģēlijā 15. nodaļas 13. pantā. Nav lielākas mīlestības, kā šī, ja kāds savu dzīvību nodod par saviem draugiem.